tā, ja jūs dzīvē gribat darīt kaut ko jaunu, kaut ko, kas jums neveicās, bieži esat gribējuši darīt, bet kaut kas jums neveicās, psiholoģija tas nozīmē, ka organismam ir pretestība. Zemapziņa pretojas kaut kam jaunam, kas viņas prāt ir bīstams, grūts un cenšas noturēt vecajās sliedēs. Ļoti bieži, daudz kur mēs ar šo saskaramies, tiklīdz mēģinām iziet no savām ierastajām normas robežām, no savām ierastiem, kā saka, vecās kurpes ir sērtākās, vecie notikumi, vecijas pieredzes, vecie ieradumi, tiklīdz kaut ko jaunu sākam tā, mūsu zemapziņa psihika ieslēdz savu veidu pretestību. Viņi izpaužās dažādi. Viņi var izpausties kā nogurums, nedzirdu, reāli kaut kāda šķēršļi, kur nevar tikt uz priekšu, kaut kādu notikumu, kaut kas neiet. Viss kaut kas, pārsakot, ja jūs kaut ko iecerējāt, jums tas neizdodas, tā tad ir ieslēgusies savu veidu pretestību. Un es piedāvāju to izpētīt, iepazīties, kaut ko mainīt, ja vēlties. Un tātad izvēlieties katrā reizē kaut kādu vienu konkrētu notikumu, kontekstu, kurā jūs gribat paskatīties to savu pretestību, iepazīties ar viņu, mainīt kaut ko. Tātad stādieties priekšā kaut kādu, vienalga, kas jums nāk dotā brīdī visaktuālākais, kaut kāds darījums, notikums, kaut kur gribat kaut kur iet, kaut kur virzīties vai kaut ko mainīt sevī vienalga. Ļoti konkrēti uzrakstiet piedāvājums. Sev blakus nolikt lapiņu un pildspalvu, atbildēt uz jautājumiem. Pašiem pēc tam būs interesanti paskatīties par savām atbildēm pēc kāda laika un arī uzreiz. Un pēc katra jautājuma uzliekiet uz pauzes un veltiet sev laiku atbildēt tik, cik jums katram vajadzīgs. Un tad palaižiet un atbildiet tālāk. Un tā visu laiku kā jautājums uzliekiet uz pauzītes un atbildiet. Tātad kontekstu jau izvēlējāties un iedomājieties, ka tagad jūs esat metafora kaut kādu tēlu, kaut kādu divas varoņas. Tā kā viens ir tas, kas grib kaut kur virzīties, un otrs tas, kas ir kā neļauj. Tā var būt sajūta ķermenī, kaut kur sāk žņaukt, spiest, vai kaut kāds reakcijas ķermenisks, tas var būt arī iztēlējums. Un tad pirmais variants, beigās arī jūs varēsiet pārbaudīt, kas pamainījās. Pirmais variants tad ir bez loģikas, caur sajūtām, kas pirmais atnāk, tas pareizi. Pat mazajām jums tam, kas grib, tā jūsu daļiņai, cik procenti ir enerģija un gribēšana un vara, spēks kaut ko mainīt, un cik viņai procentuāli ir procenti, un cik tai otrai, kas ir pretestība jums. Vienkārši bez loģikas uzrakstiet divus ciparus, vienam tik procenti jūs, un pretestībai tik procenti. Beigās jūs varēsiet apstīties, kas tur notiek, kā mainījās. Kad jūs to esat izdarījuši, kā konkrēti šī pretestība izpaužās jūsu dzīvē? Kā konkrēti pretestība izpaužās jūsu dzīvē? Mēģiniet aprakstīt, vai tie notikumi, vai tas ir ķermenī kaut kādas sajūtas, vai emocijas kaut kādas, kas jums nāk, tā ir pareizi. Tas ir pirmais, cipariņš 1 un atbildīt. Tālāk, kā šī pretestība vispār ietekmē jūsu dzīvi? Dēļ šīs pretestības, kas notiek jūsu dzīvē? Daudz jautājumu būs bez cipariņiem, jūs vienkārši uzrakstiet viņus. Bez cipariņu un atbildes. Ja jums būtu tēls vai metafora, pēc kā varētu tas pretestība, tas lielākā daļa, izskatīties? Ļaujieties iztēlēt, kā jums atnāk, tā ir pareizi.
Pēc kā tā varētu izskatīties? Aprakstiet to tēlu. Tā, it kā jūs kādam tos censtos izstāstīt, lai viņš otrs arī to saprast. Un otrais jautājums, ko jūs jūtat, kad skatāties uz šo tēlu? Kāds jums sajūtas? Emocijas, kas notiek ķermenī, to arī varat uzrakstīt. Kad esat uzrakstījis, nākošais solis. Ja tu varētu tieši tagad kļūt par šo tēlu, iedomājies, ka, piemēram, kā ienirsti tēlā, kā aktieris uzvelk kostīmu un sāk tēlot, kā jums ērtāk. Kas tās būtu par sajūtām? Kā tu sevi jūti? Apraksti sajūtas, emocijas, ķermenī, kas notiek. Un trešais jautājums. Uz ko atbildīt, uzrakstiet. Kā un kādu tu redzi sevi, savu vārdu, sevi kā personību, to maziņo daļiņu? Pieraksti atbildīt. Ceturtais jautājums. Tu būtu tas tēls, tā pretestība, sajūta viss ķermenis. Kāda ir tava loma? Kāda ir tava funkcija? Kā pretestībai, ko tu dari? Kāds tavs galvenais uzdevums? Sajūti, uzticies savai zemapziņai, atbildes ar tevi? Jāanalizē pagaidām tikai rakstu. Ko tu dari priekš savu vārdu kā personības? Piektais jautājums un atbildīt. Kā tieši to dari? Kā tas izpaužas, kādā veidā to tu dari? Kad ir atbilde, tad sastais jautājums. Kāpēc tev ir svarīgi darīt tieši to tā? Kādu mērķi tu centies sasniegt, realizēt tādā veidā? Un šeit sastais mērķis atbildīt, kādu pamatu vajadzību centies apmierināt. Ko tev gribas? To darbību darot. Tā tālāk. Septītais. Kā tu jutīsies, ja tiešām tu jau to savu mērķi būtu realizējis? Kāds būs tavs sajūts, kas mainās tevī? Sajūts ar visām ķermeņa sajūtām. Kas slikts notiktu, ja tu nerealizētu savu uzdevumu, savu funkciju? Negatīvā prognoze kāda? Kas visstrakākais var notikt? Kas tev iedien neapmierina? Un pie kā tas var novest? Ja tu nepildi savu funkciju, nedari savu darāmu,
tavā uztverē kā pretestību. Nākošais, kā tu tad jutīsies, ja tu neizpildi to? Un kas notiks ar klientu, ja tu to nerealizē, to savu funkciju, savu vajadzību? Tagad zīmolīt var nolikt malā, vairāk iejusties sajūtās. Vai sajūti tu savu tēlu, pretestības, spēku, enerģiju, kur ķermenī kaut kāds impulss ir, kur jūt enerģiju? Kā tas sajūtās ķermenī? Apraksti to, it kā tu kādam to stāstītu, tas palīdz tev labāk sajustīs, iejusties. Vai šīm sajūtām jūti kaut kur ķermenī centru, kur viņš ir? Ja tev būtu šim centram atkal jauns tēls tāds, vai metafora, pēc kā tas spēks varētu izskatīties, kur tas centrs ir tāds. Ļoti svarīgi sajūta to tēlu, ieraugi, un tad tikai turpina. Kad ieraudzītu to tēlu aprakstā, it kā tu kādam to stāstītu, ja tu tagad tieši varētu kļūt atkal par šo jauno spēka tēlu, kā tas justos, kā tas būtu sajūtās, kā tas piedzīvotos, aprakst atkal savas sajūtas, ķermeņa sajūtas, emocijas. Ja gribas kādu fizisku kustību darīt, tas ir ļoti svarīgi arī enerģijas līmenī kaut ko pakustēties, padarīt. Tik ilgi, kamēr jūt impulsu, ļauj ķermenim realizēt tā kustības, bez kaut kādas analīzes, vienkārši ļauj ķermenim izpausties. Tik, cik ilgi vajag. Minūte, 2, 3. Kad tu esi beidzis kustības, kā tagad jūties? Kas mainījies sajūtās, emocijās? Un tagad no šīs stāvokļa spēka tēlu paskaties uz sevi kā personību. Savu vārdu nosauc, bet paskaties uz sevi. Uz savu situāciju. Ar ko sākumā mēs sākām, kontekstu kādā. Tu sajūti pretestību. Kā tu tagad redzi pašu situāciju, to mērķi, ko tu kā personība gribēji sasniegt? Tās rīcības stratēģijas, kā tu to centies sasniegt? Kā tu tagad to redzi, kā viņš izskatās? Vai ir kaut kas tāds, ko tu kā personība neredzēji, nesaprati? Un ko tu tagad kā spēks, kā šis jaunais tēls, enerģija, vari ieteikt viņam mainīt, darīt citādāk? Ir svarīgi atbildot laiku, cik vajag. Tālāk, ja notiktu savienošanās, tu kā spēks, kā tas tēls jaunais, spēka tēls, aicināt sevi ienākt savu personību, savu vārdu nosauc, ieraugu viņu un saka, vai vēlies ienākt manī, apvienoties ar mani. Pēc kā tas varētu būt, ja viņš vēlās ienākt, jūs apvienojaties, izbaudiet, kas mainās ķermenī,
kas mainās sajūtās. Kā jūs savienojaties? Un ja tagad atkal rodas kāds tēls, trešais jau aprakst to, lai it kā kāds cits to varētu stādīties priekšā, tā labāk viņš to noenkurosies, jaunās sajūtas, kādas sajūtas ķermenī var rasties pēc tādas savienošanās, varētu rasties pēc tādas savienošanās. Vai atkal gribas kādu citu kustību izdarīt, sajūt, ļaut ķermenim pakustēties, tas ir ļoti svarīgi, lai visos līmeņos nostiprinātu. Atļauj ķermenim realizēt to kustību, kādu viņš vēlas, cik ilgi viņam impulsi rodās. Kad beidz kustības, kā tu tagad jūties, kas atkal izmainījās tavu ķermenī, tavās sajūtās, emocijās. Ja tu kā šis tēls, spēks realizētu viss lēmums, rīcības, caur šo savienojumu, kas mainīsies tavā dzīvē? Ikdienā tagad. Kā tagad tieši patiešo varētu realizēties? Galvenā atrastā pamatvajadzība, kas mums ir uzrakstīta zem cipariņa 6. Kā tad izmainītos metaforu, ar kuru mēs sākām šo sesiju? Bija tu un lielā pretestība. Kā tur jau pamainies pavērba, kā transformācija notikusi? Mērķis, kur gribat virsīties, un pretestība, kas tur pamainījies tagad ir no šī skatu punkta, no šī sajūta punkta. Aprakstot tā, kā kādam to stāstītu pieraksti. Kā rīkotos, kā mainītos, kādas sajūtas būtu, kā mainītos dzīve, kā tu sev jutīsi šajā jaunajā metaforā, enerģijās, jaunajā identitātē, kas patiesībā, tur var uzlikt uz pauzīt, un tagad drusku teorija, kas patiesībā nav jaunā identitāte, tā ir tāda, mēs piedzimstam brīvi, bet kaut kādā brīdī, kad tu biji šis maziņais, sākumā jādaļiņa, un tā lielā parasti tas ir bērns un vecāka attiecības. Bērnībā mamma dēļ labiem nodobiem, lai nosargātu bērnu, saka, neej tur, neskrien tur, nedara tā, bērns to uztver, zemapziņa to uztver kā bīstamību, un viņa piefiksē, un turpmāk jau iekšā pati sāk pildīt šo mammas funkciju. Un tagad mēs esam paši tie, kas sevi bloķējam, kaut kur neļaujam iet, kaut kur neļaujam, it kā caur tās mammas programmu. Un, kad paiesiet atpakaļ, paskaties tur, ko es liku tos cipariņus rakstīt, jā? 3. cipars, kā tu redz klientu, un paskaties, varbūt tas kaut ko atgādina, kas tev stāv, kadreiz skaties māmu, tētis, vecmāmiņas, skolotāji. Kāda tev lūguma, kā pretestībai 4. kur bija atbildīta. Tur būs tas gādīgais vecāks vai kāds, ko ar šo savu pretestību it kā mēģināja, bet tu jau vairs neesi bērns, tu jau esi izaudzis, tev vairs nevajag tās ierobežojums, ko bērnībā bija vajadzīgi. Un tādā veidā jaunā identitāte ir, kad mēs paši sev vairs nebremzējam, nespiežam un atļaujam. Tas viss izdosies. Šo var piemērot šo tehniku visās vietās, kur jums kaut kāda pretestība ir. Un arī, ja tagad beigās jūs nevariet ieraudzīt īpaši pārmaiņas, izlien varbūt kāda cita atkal pretestība, atkal ar to varat pastrādāt par šiem pašiem visiem
jo viņi kā tāds sīpols, vēl varbūt ļoti daudz aizsardzības. Tā kā mašīnai mums ļoti daudz signalizācija, tā, dubult atslēga signalizācija, tas, tā mums arī ķermenī ir. Bet tas viss ir domāts zemapziņa par mums gādājā, lai būtu drošībā. Bet bieži vien tās ir, pārsvarā tās ir bērnu situācijas, un mēs jau esam izauguši, mums vairs nevajag šīs pretestības. Tās ir jāapzinās, jums tagad ir zināšanas, uz papīra uzrakstīts, jūs tagad viņus varat atpazīt, apzināties, mainīt. Viss jums izdosies. Ja ir vēlēšanās, viss jums izdosies.